Es, Dailes teātra aktieris Juris Kalniņš, esmu pagodināts šodien atjaunotās Rīgas pils svētku zālē vadīt augstāko Latvijas valsts apbalvojumu triju zvaigžņu ordeņa, viestura ordeņa un atzinības krusta svinīgo pasniegšanas ceremoniju. Par augstāko valsts apbalvojumu piešķiršanu lēma Latvijas valsts prezidents un ordeņu kapituls šādā sastāvā. Ordeņu kapitula kanclere Kārina Pētersone, ordeņa kapitula locekļi, Latvijas valsts meži prezidents Roberts Strīpnieks, rakstnieks un publicists Ēriks Hanbergs, viceadmirālis Gaidis Andrejs Zeibots, ģenerālis Aivars Straume, Latvijas universitātes profesore Žaneta Ozoliņa, Latvijas republikas vēstnieks NATO Indulis Bērziņš. Dāmas un kungi, Latvijas valsts apbalvojuma svinīgajā pasniegšanas ceremonijā jūs uzrunā valsts prezidents Raimonds Vējonis. Es domāju, šī diena ir ļoti simboliska, jo šodien mēs esam sapulcējušies šeit, Rīgas pils svētku zālē, un Rīgas pils gandrīz 700 gadus ir gājis līdz Latvijas vēsturei, un šī pils ir postīta, ir atjaunota, ir degusi un ir atkal atjaunota. Viņa ir apvīta ar leģendām un teiksmām, un arī šajā zālē skatoties uz šiem zīmējumiem, uz šīm gleznām, mēs redzam to, ka tur ir attēlota Latvijas vēsture no senām dienām līdz brīvības cīņām. Mēs redzam to, kā ir attīstījusies Latvija. Bet šī zāle arī ir ļoti simboliska, jo viņa sevi ietver latvisko identitāti. Šie varoņi, šīs kaujas, ir kalpojušas par pamatu tam, ka ir izveidots valsts augstākais apbalvojums, valsts augstākie apbalvojumi. Jo mēs redzam, ka uz mums noraugās senais zemgaļu valdnieks Viesturs, Kurzemes hercogs Jēkabs, un, protams, pāri visam ir nekad neizdziestošās trīs zvaigznes, triju zvaigžņu tornī. Simboliski ir arī tas, ka pirms 20 gadiem šajā zālē, tieši šajā zālē, notika pirmā valsts augstāko apbalvojuma piešķiršanas ceremonija atjaunotajā Latvijā. Tā kā šī diena tiešām ir ar simbolismiem pilna, un redzot jūs tik uplā skaitā, man ir patiesas prieks un gandarījums un lepnums, ka Latvijā ir tik daudz cilvēku, kas ar savu pašaizliedzīgo darbu, tēvzemes mīlestību, taisa Latviju labāku, gaišāku, lai ik katrs, kas dzīvo Latvijā, justos drošāks. Tāpēc es visiem gribu novēlēt, lai sagaidot Latvijas simtgadi, mēs visi kopā padarītu Latviju vēl krāšņāku, mūsu zemi vēl skaistāku un mūsu valsti vēl stiprāku. Lai priecīga šī mūsu svētku diena un visiem valsts augstāku apbalvojumu saņēmējiem godam nest šo apbalvojumu. Tā kā priecīgus svētkus. Šo valsts apbalvojumu, atzinības krustu, par izcilu tēvijas mīlestību un nopelniem valsts, pašvaldības, sabiedriskajā, kultūras, izglītības, zinātnes un sporta darbā, uzņēmējdarbībā un tautsaimniecībā, par uzcītīgu sabiedrisku kalpošanu, tautas gara, pašdarbības un saimniecisko spēku attīstīšanu. Ilgadējais jūrniecības nozares darbinieks, Latvijas Jūrniecības Savienības valdes priekšsēdētājs Antons Bjaters.
tas bija tik negaidīti. Parasti jau priecājās, kad saņēma kolēģi, saņēma mūsu jūrniecības nozares pārstāvji. Bija prieks, kad arī nu, sava veida popularizācija nozare un tā tālāk. Nu, par savu apbalvojumu biju tiešām pārsteigts, jo bija doma, kad saņemot no prezidenta kancelējas vēstuli, bija doma, kad kārtējais paziņojums par mūsu kolēģu apbalvošanu. Nu, sanāca tā, kā ir, tā, kad jāpriecājās pašamēji.